Par Dejas balvu un mūža ieguldījumu balvu. Kāda ir sajūta tagad jau pēc kāda laika, kad ir saņemta šī balva un ko tā nozīmē, vai tas ir kaut ko mainījis dzīvē? Pirmais moments man, protams, bija šoks, jo it kā parasti par mūža ieguldījumu pasniedz krietni vecākā gadagājuma cilvēkiem. Un līdz ar to man bija tāds šoks, es domāju, vai tiešām man ir par mūža ieguldījumu. Tad pagāja kāda nedēļa, un tad es tā mazliet padomāju un atcerējos arī savus kolēģus no baleta, kad balvas par mūža ieguldījumu ir saņēmuši dejotāji pat agrāk nekā man šoreiz bija šī balva. Un tad man iestājās tāds miers. Un šobrīd tas ir tāds liels pagodinājums un tāds, es pat gribētu teikt, tas darbs, ko es esmu izdarījusi pa visiem šiem daudzajiem gadiem, jo dejas mākslā es esmu vairāk kā 50 gadus. Un, ja tā padomā, tad tas tiešām ir ļoti liels skaits. 24 gadi ir bijuši aktīvai dejotājai un vairāk kā 30 jau tīra pedagoģija. Tātad faktiski tas ir ļoti liels skaits un šobrīd man tiešām ir tāds gandarījums, kad es esmu ievērota, kad es esmu saņēmusi šādu apbalvojumu. Un negribās tā varbūt skaļi teikt, bet acīm redzot, es esmu to tad laikam arī pelnījusi, jo bez pedagoģijas aktīvās mākslinieces gaitām ir arī ļoti liels tāds ieguldījums vai darbs pētniecībā, rakstniecībā, un es domāju, ka visu to kopā paņemot, laikam jā. Jā, kāda bija tā pārēja no tām aktīvajām dejotājas gaitām uz pedagoģiju vai atmiņā, kā saglabājies tā profila maiņa? Man liekas, ka lielākai daļai dejotāji tas ir tāds pārējais posms no aktīvā uz kaut ko. Vienkārši man ļoti palaimējās, jo tieši tajā brīdī, kad es beidzu dejot uz Latvijas Nacionālās operas un baleta skatuves, man bija tā iespēja, atkal jāsaka paldies Kultūras akadēmijas profesoram Pēterim Krilovam, kurš man paaicināja pasniegt deju aktieru kursam. Protams, tas bija diezgan intriģējoši, jo es savu laiku savam raksturdeju pedagogam Valentīnam Blinovam baleta skolā teicu, ka es nekad nebūšu raksturdeju dejotāja un man tās jūsu raksturdejas nav vajadzīgas. Un kad es esmu klasiskā balerīna un tā. Un te sanāca tā, kad diemžēl vairs netik daudz tā klasika, cik nācās, teiksim, atkārtot visu, ko es esmu mācījusies tieši par raksturdejām. Un tieši tā Blinova bagāža, ko viņš iedeva skolā, tā ir laikam visam mūžam. Protams, kā jebkurā deju žanrā, viss mainās, kaut kas nāk klāt, kaut kas varbūt pamainās, bet tas pamatiņš, tā abece, to, ko Blinovs bija iedevis tieši baleta skolā, tas ir palicis, man liekas, es vēl šobrīd varu atcerēties viņa kombinācijas, tieši viņu roku stāvokļus, galvu stāvokļus un ļoti daudz no tā, ko viņš mācīja man savu laiku skolā, es to tālāk mēģināju iemācīt saviem aktieriem. Un tad tā solīti pa solītim, un 99. gadā Olga Luhina atvēra šo te laikmetīgās dejas programmu. Un nezinu, kaut kā tā sanāca, kad es pārgāju arī pie horeogrāfiem. Tur gan, protams, bija tīrā klasika. Tur vairs raksturdejas ne, bet viens brīdis bija, protams, ļoti tāds, saviļņojošs. Tas tieši tas pats sākums darbā ar aktieriem. Bet, jā, kopumā, man liekas, ka tā pāreja no skatuves uz pedagoģiju bija ļoti pareiza, nesāpīga. Un es pat šodien varu pateikt lielu paldies, ka tā notika. Jo, acīm redzot, tie dzīves ceļi iegūlās tā, kā viņiem bija jābūt. Tā kā visam laikam ir kaut kādas likumsakarības. Kultūras akadēmija
ir arī tā vieta, kur visvairāk jūs esat strādājusi kā pedagoģe? Ja pat vienīgā, vai nē, vai ir arī strādāts? Klasiku es pasniedzu šobrīd vienīgā. Aktieru kursu es esmu atdevusi jau savam kolēģim Iljam Vlasenko, bet klasisko deju es pasniedzu vienīgā. Tā kā tas arī laikam ir tāds, neraksturīgi laikam, kad tomēr jāsaka gandrīz vai tā, ka katram kursam ir kaut kādas savas īpatnības, un visus kursus, visas paaudzes es neesmu mācījusi vienādi. Katram kursam ir kaut kas savs, tāds, kas nav bijis iepriekšējam, un es domāju, ka arī nebūs nākošajam. Vieni ātrāk uzķer, vieni ir tehniskāki, citi ir varbūt, teiksim, lēnāki, kuriem, teiksim, kustības grūtāk padodās, tātad šis apmācības process ir drusītiņ lēnāks. Kopumā lielos vilcienos es esmu centusies daļēji pieturēties arī pie programmas, kas ir izstrādāta. Bet redzot, ja, teiksim, kurs tiek uz priekšu, tad es eju solīt arī uz priekšu. Kaut kādas jaunas kustības, varbūt, kuras nav programmā, bet viņas ir, man liekas, ļoti interesantas un arī varbūt nākotnē stipri vajadzīgas nākamajiem laikmetīgās dejas choreogrāfiem. Jo gan jau kāds arī no viņiem kaut kad pasniegs noteikti klasiku, jo ir tā, varbūt tāda, es negribu teikt likumsakarība, bet tā, ka gandrīz katrā kursā, gandrīz visos ne, bet lielāko daļu, ir kāds, kas ir mācījies baleta skolā, pabeidzis baleta skolu vai kaut kādu pirmos 5 gadus ir mācījušies, un līdz ar to šīs te zināšanas viņiem nodrošinās, man liekas, arī kaut kādu zināmu darbu tieši šajā klasiskās dejas lauciņā. Ko nozīmē pedagoģiski mācīt klasisko deju, laikmetīgās dejas topošam profesionālim? Kas ir tas, ko tā klasiskā deja, kas no viņas ir jāpaņem tam dejotājiem? Ir skaidrs, ka baleta dejotāji Latvijas Kultūras akadēmijas beidzēji nebūs. Jautājums ir ļoti sarežģīts. Un viennozīmīga atbildi uz tā, man liekas, būs grūti atrast. Visgrūtākais ir gan laikmetīgās dejas dejotājiem un choreogrāfiem ķermeni pielāgot klasikai, un otrādīgi baletdejotājiem pāriet uz dažādām laikmetīgās dejas kustībām un to ķermeņa stāvokli. Tās ir tādas divas ļoti, ļoti sarežģītas lietas, jo klasika, viņa nostāda ķermeni, viņa drusītiņi viņa padara stīvu, jo ir savi likumi, kurus, baletā nedrīkst ignorēt. Tātad ir jābūt pastieptam mugurkaulam, ir jābūt faktiski ļoti stingri pastieptam ķermenim. Ir izvērsums, kas laikmetīgajā dejā nav obligāts, teiksim, gan pēdās, gan gūžās, bet parastiem baletdejotājiem tas ir obligāts. Tieši tāpatās kā pēdas pacēlums. Laikmetīgajā dejā tas varbūt nav tik noteikts, ja, bet baleta mākslā ir obligāti jābūt skaistai pēdai. Tie ir tādi diezgan sarežģīti jautājumi un tādas sarežģītas lietas, ar kurām ir jāmāk sadzīvot. Jo nevar laust to, ko nevar laust. Un reizēm tiešām ir tā, ka tās pirmās pozīcijas viņām nav jābūt tādām, kā ir baleta skolā. Varbūt, ka tām kājām arī nav jāturās uz 180 grādiem un 32 fuetē nav jāgriež. Bet vienīgais ir tas, ka klasiskā deja viņa palīdz arī organizēt to kustību izpildījumu un teiksim, arī to ķermeņa stāvokli. Bet, protams, kad jauniešiem vismaz šobrīd ir ļoti grūti pārslēgties no klasikas uz laikmetīgo deju, jo viņiem ir tā milzīgā atbrīvotība un savākt ķermeni, teiksim, tā kā vajag klasikā, viņiem ir grūti. Arī tajās pašās divdejās, tieši tāpatās, kā jūs laikmetīgajā dejā viens otru brīvi cilājat, atdodot ķermeni. Klasikā nevar atdot ķermeni. Klasikā taisn otrādīgāk, pirms katra pacēliena ir sevi ļoti
jāsagrupē, jābūt ļoti savāktam un sagrupētam, pretēji tam, kas ir laikmetīgajā dejā. Un man liekas, ka šīs lietas ir tās, kuras rada šo te grūtību tieši laikmetīgās dejas horeogrāfiem un dejotājiem, kad kaut kur tā klasika reizēm traucē. Es negribu teikt, ka to nevajag. Klasika atkal, es saku, viņa māca sevi savākt un saorganizēt sevi, bet tur ir jābūt ļoti pašdisciplinētam, lai tu klasikā varētu savākties un pēc klasikas nodarbības pārējot uz laikmetīgās dejas, tu varētu sev ķermeni atbrīvot un kustēties tā, kā tev tur vajag. Un tās ir ļoti tādas, kutelīgas lietas un sarežģītas. Vai ir kaut kāda interesanta metode, ko esat par šiem gadiem atklājusi, kas strādā tieši uz laikmetīgās dejas dejotājiem? Varbūt kādu soli, kā pareizāk likt, vai plijē, kā labāk mācīt, vai ir kaut kāds tāds knifiņš? Tas ir arī atkarīgs no katra kursa. Pieņemsim, šim kursam reizēm gribas ļoti ātri un daudz. Ātri, daudz lecam, ātri griežamies, bet bez šīs te formas. Un tikko, teiksim, šis temps atgriežas uz tādu tā kā lēnāku, kad ir jāsavācās, ir jāaiziet tie gramatikas likumi, tie gramatikas pamati, tad, kā man nepatīk, kā es šito negribu. Nevar kaut ko ātrāk, nevar kaut ko tāpat padejot. Un tad ir tāds drusītiņ, priekš klasiskās dejas tāds neprofesionāls iespējas. Kā varbūt šo gadu laikā ir novērotas mainījušās pedagoga un dejas studenta attiecības? Ar katru kursu studenti paliek prasīgāki. Viņi grib redzēt arī no pedagoga, kad viņš, teiksim, ja tā var teikt, pilnā kājā parāda visu teiksim, kustību. Tie ir lecieni, tie ir griezieni, jebkuru kustību ir jāparāda pilnā kājā. Jo, ja pirmajiem kursiem tur varēja tā īpaši pilnā kājā daudz neko nerādīt, bet vairāk izskaidrot, tad šobrīd ir tieši šis vizuālais. Jo man tā liekas, ka tieši pirmajiem kursiem ļoti daudz palīdzēja kaut kādi skaidrojumi. Laikam ejot uz priekšu, ar katru kursu arvien vairāk un vairāk ir jāparāda, kā tā kustība ir jāizdara. Šeit reizēm man tiešām, kā es teicu, man lieli palīgi ir tie jaunieši, kas ir mācījušies vai beiguši baleta skolu, un tad tie tiešām var augstu uzlikt, augstu uzcelt kāju. Protams, ka es cenšos izdarīt visu pēc iespējas precīzāk, pareizāk un attiecīgi arī savam vecumam, pilnā kājā. Ja kādreiz studentiem ar koncertmeistara pavadījumu varēja nerādīt kombinācijas vai kustības, vienkārši saskaitīt un pateikt, tad šobrīd ir vispirms jāparāda, kā viņi izskatās pilnā kājā, pēc tam ar koncertmeistaru jāparāda, kā tas ir muzikāli. Jo tāds lielāks mīnus šīs dienas jauniešiem ir arī nedzirdēt mūziku. Viņi ļoti daudz mūziku uztver kā fonu, un klasiskajā dejā mūzika nav fons. Viņš ir precīzs skaits, precīzs taktsmērs un, teiksim, kustību salikums šajā te muzikālajā skaņdarbā vai muzikālajā frāzītē. Un tur nevar taisīt tā, kā es gribu. Tur ir dzelžaini savi likumi. Un tas šobrīd ir tāds, arī tāds, es negribu teikt klupšanas akmens, bet uz to ir vairāk laikam jāvērš vērība, jo tiešām mūzika reizēm uztver kā fonu. Tā kā reizēm jau es apstādinu, es noskaitu 1 un 2 un 3 un 4. Nevienmēr tas līdzi, tad vēlreiz ir jāapstādina un vēlreiz jānoskaita un 1 un 2 un 3 un 4. Bet neko darīt, tāda ir dzīve, tā mēs dzīvojam. Vai kādreiz ir nācies strādāt arī ar baletdejotājiem? Tādi
savulaik es diezgan ilgi, es līdz 2015. Gadam pasniedzu klasisko deju arī Latvijas Nacionālās operas māksliniekiem. Gan klasisko deju, gan arī biju kā repetitors ar solistiem. Un, protams, tās ir divas atšķirīgas pieredzes. Latvijas Nacionālajā operā praktiski ir ļoti strukturēta stunda. Un arī stunda ir pēc vajadzības. Ja ir vakarā izrāde, tad tai stundai ir jābūt iesildošai un vienkāršākai. Ja šādas, teiksim, aktivitātes nav, tad treniņu stunda noteikti ir spēcīgāka un ne tik daudz iesildoša, cik viņa ir vairāk tā kā vērsta uz attīstību. Bet jā, tā ir pilnīgi cita pieredze, jo operas māksliniekiem, protams, arī šad tad ir vērts atgādināt, kā ir kāja jānostiep, kur viņai jāatrodās un teiksim, kurš tur sāns jāieņem vai kā tai kājai tur jābūt nostieptai vai daudz arī tādas nianses, bet tas nav tik skrupulos darbs, tas vairāk ir kā repetitoram, ja tu veido kaut kādas, strādā pie konkrētām teiksim, variācijām vai kaut kādiem citiem skatuves darbiem, tad jā, tad tur jau pēc sajūtas var redzēt, vai ir jāpiestrādā vēl pie tehniskajām lietām, vai ir lielāks akcents jāliek uz māksliniecisko izpildījumu. Tad šeit ir tiešām Kultūras akadēmijā ir jāsāk no pašiem pamatiem, no ābeces, jo reizēm ir kursā kāds noteikti, kurš ir atnācis, varbūt ka gluži ne pa nulēm, bet tuvu tam, kuriem tās priekšzināšanas ir stipri vājas. Un tad ir jāsāk tiešām no pašiem pamatiņiem, skaidrojot, kā tā pēda ir jānostiep, kādā veidā viņai tur ir jāatrodās. Un, praktiski viss tas smalkums, ko varbūt teātrī tik daudz nebija vajadzība, tad šeit ir ļoti daudz tieši tas smalkums, tas pamatiņš, tā ābece. Es jūsu stundas atceros vienmēr tādā pozitīvā gaisotnē un tādas apzināti un mērķēti vadītas, bet nekādā veidā neradot mani emocionālu diskomfortu, tikai fizisku, protams, strādājot. Jā, un tad kāds ir tas jūsu redzējums attiecībā uz to stundas vai nodarbības emocionālo gaisotni un tām metodēm, kā vispār norises tā stunda? Ienākot zālē un sākot pirmās kustības, kaut vai tās ir iesildīšanās, var uzreiz sajust, kāda ir gaisotne uz momentu. Cik ir koncentrēti jaunieši, vai viņi ir noguruši, vai viņi šodien vispār neko nedarīs. Un to var faktiski pateikt uzreiz. Un tad ir divi ceļi. Vai mēs ātri pārstruktūrējamies, pieņemsim, redzot, ka šodien tur nekas prātīgs nebūs, ātri paņemam paklājiņus un uz grīdas. Un tad mēs kaut kādu grīdas stundiņu, un tagad tā grīdas stundiņa jau ir kaut kā tā bišķītiņa jau iekustējušies visi, un tad mēs pieceļamies, tad jau var arī kaut ko tālāk. Un tad mēs atkal turpinām tālāk. Vai arī, teiksim, es parasti cenšos treniņu stundu būvēt pēc kaut kādas sistēmas. Vai mēs šodien, piemēram, tur taisam kaut kādu kustību pa separtēru, vai mēs kaut kādu liekam akcentu uz plijē. Un, ja es redzu, ka tas šodien nestrādā, es varu uz momentu stundu pārstrukturēt. Un paņemt viņu varbūt kaut kādu ļoti vienkāršu. Reizēm ir tā, reizēm varbūt ir paņemt tempu ātrāk, bet ļoti vienkārši. Tad kaut ko paslavēt, tad kaut kādus, es nezinu, kaut kādu, vienkārši ienest kaut kādu jautrību ar kaut kādiem salīdzinājumiem vai kaut kā. Kaut gan šodien ar tādiem salīdzinājumiem arī jābūt ļoti uzmanīgi. Ja? Tur tā nevar teikt, ka mēs piesēžamies kā putni un tad lidojam. Daudz ir tādi aizrādījumi, kurus šodien ir diezgan krietni jāpadomā. Arī, pieņemsim, ja es varēju pienākt klāt un tā paņemt kāju un pacelt uz augšu kādreiz, tad šodien es to vairs nevaru atļauties. Šodien es pieeju klāt, tā vai es drīkst pacelt tavu kāju. Un tad reizēm ir tāds, kāpēc tad nedrīkst? Es tādu, varbūt, ka nedrīkst.
Nu, un tad, jā, tad es varu pacelt kāju vai, teiksim, nu, tur palabot izvērsumu vai pēdu. Jo, šodienas prasības ir tādas, ja, ka tā īpaši laikam nevar. Kaut gan, man liekas, ja tu strādā, teiksim, vai tā ir dueta deja, vai tā ir klasika, bez kaut kāda kontakta ļoti grūti ir kaut ko parādīt un pacelt. Man, piemēram, ir daudz vieglāk, ja es varu to kāju pacelt un es viņu varu parādīt, kā viņa ir jāiegriež, kā viņai jābūt pareizā stāvoklī. Nekā skaidrot tur pa gabalu, kā tev tur tā vajag vai šitā, bet vienkārši viņa ieliekās iekšā. Un daudz ir tādas lietas arī, teiksim, tāpat tās tur muguru pastiept vai pēdu, kā viņai jāatrodās, lai viņa nestiepjās uz iekšu, ja, kad es varu pajautāt, vai es drīkst tev pēdu palocīt. Kaut kā tā, jo tās, man liekas, prasības ir kļuvušas citādas, nekā viņas bija tajā 99. gadā. Tad šodien viņas ir tādas, ļoti, ļoti jau savādākas. Vai tas apgrūtina darbu, vai tas ir tā vienkārši dzīve ir tāda, un mēs tā turpinām? Tas drusītiņi apgrūtina, jo tev ir jābūt visu laiku tādā uzmanības, tādā stāvoklī, ja, kad vai tu neesi pateicis kaut kādu bišķiņu asāku vārdu, vai, teiksim, tavs aizrādījums ir pareizi uztverts, vai daudz ir šīs te nianses, ja, kad tā kā, pieņemsim, padomu laikā pasniedz, ja, un tādus bez maz vai tie pat nebija aizrādījumi, tie bija diezgan tādi aizskarošas lietas, ja, ko pedagogi parasti, teiksim, saviem audzēkņiem atļāvās teikt, tad šodien to ļoti stipri jāpiedomā. Es, piemēram, nevaru pateikt, ka, teiksim, tavs augums ir tāds tik līgans vai tā kā tārpiņam. Un tad ir, kāds tārpiņš? Es neesmu nekāds tārpiņš. Līdz ar to, ja, ir ļoti stingri jāpiedomā arī pie to, ko tu saki, kā tu saki, vai tu aizskarsi, vai tu neaizskarsi. Un, tas ir šodien, tas nav viegli. Tad pieķersimies tai pētniecībai. Vai Kultūras akadēmija arī ir tā vieta, kas ieveda šajā laukā? Manā gadījumā ir tā, ka lielākā daļa visas mūsu monogrāfijas ir tapušas sadarbībā ar manu kolēģi no gan baleta skolas, gan no Mūzikas akadēmijas Regīnu Kalpužu. Un līdz ar to man liekas, ka tas ir tāds tīri mūsu pašu projekti un mūsu pašu vēlme apzināt, teiksim, to lauciņu, kurā mēs esam visu laiku atradušās. Šobrīd mums ir divas ļoti jaukas latviešu valodā tapušas klasiskās dejas metodikas grāmatiņas. Projektā vēl ir 3. noslēdzošā. Un tad, protams, ir ļoti daudz šīs tādas monogrāfijas par radošajiem dejotājiem, par radošām personībām. Un, teiksim, mans amats ir ļāvis apvienot tādu, varētu teikt, lielu rakstu sēriju Latvijas Nacionālās bibliotēkas digitālajā enciklopēdijā, kurā ir tapuši, tur, man liekas, es pat neesmu skaitījusi šobrīd, par dažādām dejām, par personālijām. Es esmu, teiksim, vēsturiski izpētījusi un uzrakstījusi par visām sporta dejām. Par baletiem šobrīd man tādā likās interesanti pašai, un galvenais redaktors piekrita tādus aprakstus vēsturiskos par Šekspīra baletiem. Un man pašai tas ir aizraujoši, interesanti, un es nezinu, varbūt citiem ne, bet man pašai es ar to aizraujos. Un, protams, arī šīs biogrāfiskās grāmatas, pēdējās 2, kuras mums arī ar manu kolēģi iznāca tagad, patās decembrī, tas ir Valentīns Bļinovs un Marina Sizova. Tie ir 2 no tādiem ilgadējiem, jau aizsaulē aizgājušajiem pedagogiem. Un, protams, ir arī pirms tam ir bijušas daudz grāmatas. Un, protams, arī ar Jāni Siliņu rudenī mums
Mēs publicējām arī, man liekas, ļoti interesantu un tādu saistošu monogrāfiju par Janīnu Pankrāti, par viņas, teiksim, šo te ieguldījumu gan kā operetes teātra horeogrāfei, un ļoti neilgu laiku viņa bija arī Latvijas Nacionālās operas galvenā baletmeistare un, protams, izcila māksliniece. Tātad, protams, projekti ir daudz, vēlmju ir daudz. Protams, tas viss maksā. Liels paldies arī ir iepriekšējai dejas nozares stratēģijai, kurā bija, teiksim, punkts par šādu te pētījumu finansējumu, un 18. gadā mums iznāca milzīgs šis te kopdarbs, varētu teikt, 3 augstskolu pedagogiem un jauniešiem Latvijas baleta un dejas enciklopēdija. Tas ir tiešām pateicoties kultūras ministrijas naudai, jo, diemžēl, jāsaka, ka tas nav lēts prieks, teiksim. Bet kaut kā mums ir sanācis pagaidām. Vai jūs arī interesēties, kas ir tas, ko baletā pēta pasaulē, kas vispār ir tāds aktuāla pētniecības problemātika? Šobrīd īsti laikam nē. Mēs vairāk fokusējamies šeit uz to, kas notiek Latvijā. Esmu parādā arī digitālajai enciklopēdijai rakstu par dejas žanriem un stiliem. Šobrīd esmu vairāk kārt ķērusies klāt, bet es vienmēr apstājos, jo ir vajadzīgas šīs te definīcijas. Ja? Teiksim, vienkāršākais par baletu viss ir kārtībā. Tur definīcija ir no 1661. gada, kas ir balets. Tautas deja arī, bet, teiksim, šīs te mūsdienu dejas, laikmetīgā deja, ir vajadzīga precīza definīcija. Un man liekas, ka ļoti labu šo te definīciju pagājušajā gadā aizstāvot promocijas darbu, pateica Ramona Galkina. Bet tā, ka viņai bija jāatkārto otrais, viņa teica, es vairs neatceros, ko es teicu. Bet man liekas, ka tajā brīdī ļoti žēl, kad neviens nepierakstīja, un tas kaut kā tā kā pagājis, bet viņi, man liekas, kaut kā ļoti precīzi nodefinēja, teiksim, kas ir laikmetīgā deja šodien. Jā, tā kā, bet tādā pasaules kontekstā īsti tieši tādā baleta ziņā noteikti nē. Pagaidām mēs fokusējamies uz to, kas notiek šeit Latvijā. Un kas varbūt par baletu runājot šodien Latvijā? Kas ir tā specifika vai tās pārmaiņas, ko baleta pasaule piedzīvojas, un kāds balets tagad ir Latvijā? Kā jūs raksturotu? Šodien balets Latvijā ir ļoti dažāds. Un man liekas, ka, nezinu, vai tas būs skaļi teikts, bet Rīga ir viena no retajām vietām, kurā ir viss klasiskais repertuārs. Tas ir ļoti nozīmīgi. Un blakus klasiskajam repertuāram šodien arvien vairāk ienāk arī modernā laikmetīgā deja. Un man liekas, ka šai ziņā tā repertuāra politika ir tik pareiza un elastīga, kad rādītājs jau ir tas, ka pie mums brauc dejotāji no visas pasaules. Meitenes ne, bet vīriešu sastāvs mums ir ļoti internacionāls, jo šeit mēs tiešām varam redzēt visu. Sākot no absolūtās klasikas, no Gulbju ezera, Žizeles aburtās princeses, līdz Ņižinskim. Šobrīd pēdējais iestudējums, par ko es esmu pilnīgā sajūsmā, par kaktusiem. Pilnīgā sajūsmā. Man liekas, ka tas ir tik jauki, kad ir tik dažāds un tik arī skatītājiem pieņemams repertuārs. Un es domāju, ja tā turpināsies, viss būs ļoti, ļoti labi. Un es domāju, ka arī pieņemsim tādu viencēlienu kā kaktusi. Noteikti varētu nodejot arī tie jaunieši, kas vēlēkam pabeidz šobrīd baletskolas laikmetīgās dejas programmu. Un pieļauju arī, kad varētu nodejot arī tie jaunieši, kas beigs Kultūras akadēmijas horeogrāfijas nodaļu.
Tātad tā kaut kāda žanru saplūsme un tehniskā varēšana tā kā izlīdzinās, ja? Es gribētu teikt, jā, protams, nenoliedzami, kad tie jaunieši, kas pabeigs laikmetīgās dejas plūsmu, viņi nedejos uz poantēm, jā, un viņi tur negriezīs piruetes un netaisīs lecienu kaskādas, kādas ir pieņemtas klasiskajā dejā. Un otrādi, ja pieņemsim tie, kas ir absolūti, teiksim, izcili klasiskajā repertuārā, viņi vienkārši nedarīs, viņi nevarēs. Varbūt, ka varēs, bet viņiem to laikam nevajadzētu darīt. Un līdz ar to, ja šī te tāda, sadarbība, man liekas, kad sāk veidoties ļoti, man liekas, apsveicama. Un kāds varbūt jums ir skatījums uz tādu politisko jomu? Tātad šogad balets atgriezās arī Spēlmaņu naktī kā balvā, vai ne? Un kāda ir tā baleta un teātra attiecības, vai balets grib no dejas balvas prom, vai negrib, vai grib abus, vai kāds ir tas jūsu skatījums uz šīm kultūrpolitiskajām norisēm? Man liekas, ir tā, ka pirms daudziem gadiem, tā, kad nebija dejas balva, tad balets bija Spēlmaņu naktī. Un man liekas, ka tā ir arī tāda vēlme atgriezties pie skatuves mākslas. Jo, teiksim, balets tomēr ir aktieru meistarība, dekorācija, kostīms, mūzika, tas viss kopā, un tā ir skatuve. Un man liekas, ka tā ir tā vēlme atgriezties atpakaļ Spēlmaņu naktī. Es domāju, ka nezinu, vai balets aizies no dejas balvas. Jo dejas balva ir dejas balva, un praktiski daudzus gadus atpakaļ, kad dejas balva tika dibināta, viņa tika dibināta ar mērķi apvienot visu dejas jomu, visus dejas stils un žanrus, kādi mums viņi ir Latvijā. Es šobrīd neesmu tik precīzi paskatījusies, kā ir pamainījies dejas balvas nolikums un nominācijas un tā tālāk. Man liekas, ka tur ir pamainījies. Bet es saku, es neesmu tagad tik ļoti iedziļinājusies tajā. Un es nedomāju, ka balets aizies projām. Jo šobrīd tās ir tikai praktiski 1-2 nominācijas Spēlmaņu naktī. Un vienkārši aizkadrā paliek gan tur otrā plāna lomas, gan iestudējumi, gan lielās formas, mazās formas. Es nedomāju, ka tā žūrija, kas šobrīd ir Spēlmaņu naktī, nevarētu vērtēt baletu. Jā, viņi varbūt varētu sastapties ar grūtībām tīri tehniskajā tādā vērtējuma ziņā, tehnisko kustību izpildījuma ziņā, bet kopumā balets jau ir vai nu tev patīk, vai tev aizrauj, vai tev neaizrauj. Jo man ir iznācis arī vienkārši ar cilvēkiem ārpus baleta aprunāties un arī, teiksim, par pēdējo Spēlmaņu nakts nominantu. Antonu Freimanu, kad viņš saņēma šo te balvu par Kazanovu, tad neprofesionāli cilvēks ir tā, mēs jau tur nesaprotam, cik viņš tur augstu uzlec, bet tas bija tāds tēls, tas bija tāds baudījums, ja, un man liekas, ka daudz cilvēki jau nāk skatīties arī uz to, ne cik augstu viņš uzleks, cik piruetes viņš nogriezīs, bet viņš nāk to baudīt, to skatuvisko burvību, to tēlu, kā viņi iznes, un es domāju, ka tas ir svarīgākais. Un tāpēc man liekas, ka tā Spēlmaņu nakts balva, viņi tomēr ir pietuvināti šai te, skatuves, teiksim, tādai aktieru meistarībai, kā tu veido tēlu, bet nevis cik augstu tu uzlec. Man liekas, ka tas ir tas noteicošais. Un tieši interesants jautājums par to baleta būtību, vai ne to augstu uzlikt un to tēla veidošanu, tam tā kā divām pretējām lietām. Kā jums šķiet, kā viņas tieši arī gan baleta pedagoģijā, gan arī baletos, kā izrādēs, kā tur sastopās šis mākslinieckais izpildījums, šī klātbūtne ar šo tehnisko atletiskumu?
Kā tas ir mums Latvijā? Vai viņi ir tā līdzsvarā vai ir kādas tendences? Nu, vienu brīdi baletā pastāvēja tiešām tā kā sportā. Augstāk, tālāk, vairāk. Bet man liekas, ka mēs pakāpeniski atgriežamies atpakaļ uz šo te emocionālo sniegumu. Un arī šīs dienas repertuārs, tieši šīs te laikmetīgās un modernās izrādes, viņas prasa no dejotājiem vairs nevis tiešām to ārprātīgo tehniku, bet šeit prasa vairāk emocionālo sniegumu. Un repertuārā, man liekas, nu jau ir pietiekoši daudz tādu iestudējumu. Tas pats Pērs Gins, tā ir praktiski tāda, tur nav puantes, vispār nav baletā šajā izrādē. Bet viņš ir arī tieši tāpatās prasa milzīgu aktierisko šo te atdevi. Savulaik Allas Sigālovas Otello. Arī nav puantes, nav piruetes, nav lecieni pa diagonāliem, vispār nav tāda, bet viņš ir nu, tik piesātināts tādā tēla atklāsmē. Un man liekas, ka nu, tas ir ļoti būtiski. Arī tajās vienkāršajās klasiskās dejas izrādēs, tajā pašā Gulbju ezerā, vienkārši nevar novingrot otrajā cēlienā, pieņemsim, tur izpildot balto gulbi Odetu. Tad tur ir arī vajadzīga kaut kāda ķermeņa plastika, kaut kāda, nu, pat sejas izteiksme. Nevar vienkārši ar tādu nekādu sejas izteiksmi nodejot. Tā tad ir šis te emocionālais sniegums, šī te aktieru meistarība. Un man liekas, ka mēs šobrīd atgriežamies tieši pie tādām izrādēm, kurā šī aktieru meistarība ir galvenais. Varbūt ir vēl pārsteigumi, varbūt ir kaut kas, ko ļoti gribās pateikt. Man gribētos teikt tā, ka es būtu ļoti laimīga un priecīga, un varbūt tas ir arī tāds sapnis, lai mēs šajā dejas pasaulē starp žanriem, stiliem, sajūtām mācētu atrast kopēju valodu, mīļu, draudzīgu un sirsnīgu. Un lai šī sapratne palīdzētu mums viens otram, nevis mūs šķirtu, bet taisn otrādīgāk tuvinātu. Un es saku tiešām palīdzēt viens otram, jo katram, katrā žanrā, katrā stilā ir kaut kas savs, varbūt tikai viņam raksturīgs, bet viņam nevajadzētu dzīvot tikai savā mazā tādā kvadrātiņā. Būtu labi, ja mēs visi varētu kopēji dalīties kaut kādos savos novērojumos, savās sajūtās. Grūtā brīdī varbūt, kad palīdzēt viens otram, jo nekad jau nevar zināt, teiksim, varbūt, kad, teiksim, es varu aiziet pie kaut kāda hip-hop dejotāja un pateikt, tu zini, man tā vajag, lai tu man pasaki, bet kāpēc man tur, teiksim, man tajā baletā tur, kas man tur pietrūkst? Viņš tā apskatīsies un teiks, tu zini, tev vajag varbūt kaut ko brīvāk taisīt vai kaut kādas tādas cilvēcīgas, mīļas, tuvākas un siltākas šīs te attieksmes vienam pret otru. Paldies! Ļoti skaists pēdējais message.